Re! Viss ēters ir te! Kā aizdītajā dienaktī Latvijā. Tiešām snīdz daudz, un Latvijas vidus ģeoloģijas un meteoroloģijas centra data liecināja, ka pirmdienas vakarā biezākā sniega sega novērojuma stacijās ir 38 cm stendē un 55 cm kuldīgā. Bet kāda pat labana ir situācija uz valsts autoceļiem, to mēs jautāsim uzņēmumu Latvijas valsts ceļu pārstāvē Annai Kononovai. Labrīt! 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 Anna, sakiet, lūdzu, kāda ir operatīvā informācija par situāciju uz valsts autoceļiem, kur ir visapgrūtināšākie braukšanas apstākļi šorīt? Šorīt joprojām lielā valsts teritorijā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti un Kurzemes pusē pat labam ir tā sarežģītākā situācija un arī Vidzemes piekrastē. Tātad Tallinas šoseja īpaši sarežģīti un apgrūtināti braukšanas apstākļi, sarkana krāsa kartē, tas pats attiecās uz Rīgas apvedceļu un Valmieras un Vidzemes šosejām pie Rīgā. Un Kurzemē tas attiecās uz Ventspils šoseju praktiski pilnā garumā, Liepājas šoseja lielākā tās daļa, Kuldīgas, Talsu, Tukuma, Dobeles, Saldus apkārtnēs, visur šajās teritorijās braukšanas apstākļi ir īpaši apgrūtināti, kas nozīmē, ka kartē deg sarkanā gaisma, kas nozīmē, ka autobraucējiem tur ir jārēķinās ar to, ka nu, tiešām īpaši lielāks papildu laiks varbūt jāieplāno ceļam, ir jārēķinās ar to, ka uz ceļiem var būt sniega sanesumi, ceļi var būt arī slīdeni, līdz ar to jābūt īpaši piesardzīgiem, jāizvēlās noteikti ļoti piemērotu braukšanas ātrumu, jārēķinās ar to, ka braukšana būs lēnāka un, protams, jāietur lielāka distance. Jā, nu, starp citu, vakar arī atsevišķās vietās bija izsludināti nevis sarežģīti, nevis apgrūtinoši braukšanas apstākļi, bet ekstremāli. Un tāds šķiet brīdinājums, vismaz neatceros, ka iepriekš būtu bijis izsludināts, vai arī šodien varētu būt kāds ekstremālo braukšanas apstākļu brīdinājums? Tās ļoti lielā mērā, protams, ir atkarīgs no laika apstākļiem. Tiešām vakardien Talsu apkārtnē tāda situācija dienas vidū bija izveidojusies, un mēs aicinājām tiešām ļoti apsvērt un atlikt visus neobligātos braucienus. Šādi braukšanas apstākļi nozīmē, ka ir fiziski grūti pārvietoties, ceļi var būt neizbraucami. Ceram, ka šodien tāda situācija vairs neveidosies, jebkurā gadījumā arī šādos laikapstākļos, protams, ka uzturēšanas darbi notiek, uzturētāji kolēģi strādā arī tagad vairāk kā 120 mašīnas visā valsts teritorijā veic šos uzturēšanas darbus, bet ir jāatcerās, ka uzvarēt stihiju nevienmēr ir iespējams, un šos ziemas laikapstākļus ar uzturēšanas metodēm atcelt mēs nevarēsim. Uzturētāji var iespēju robežās uzlabot braukšanas apstākļus, bet mums visiem autovadītājiem ir jārēķinās ar to, ka ir ziema, un var būt sarežģītāka tā braukšana, un ceļi var būt sniegoti arī pēc tam, kad jau veikta uzturēšana, kā tas bija vakar Talsu apkārtnē, kad pēc sniega šķūres uzreiz aiz viņas veidojās jauni sniega sanesumi. Un skaidrs, ka vispirms tiek tīrīti maģistrālie lielie ceļi un mazāks nozīmes ceļi tikai pēc tam. Pavisam īsi, bet vai jūs varētu iezīmēt, kāda pat laban ir situācija reģionos tieši ar mazajiem ceļiem? Uz mazajiem ceļiem, uz vietējās nozīmes ceļiem, kas ir ar granti un tiek ziemā uzturēti ar piebrauktu sniega kārtu, visās manis nosauktajās īpaši sarežģītajās teritorijās noteikti jārēķinās ar to, ka varbūt grūti izbraucami tie ceļi, jo tiešām uzturētāji līdz tiem nonāk pēdējā kārtā. Ar vietējās nozīmes ceļiem sarežģīta situācija ir arī Latgalē pašā pierobežā Krāslavas apkārtnē. Nu, ko noteikti teiksim, paldies visām tehnikas vienībām, kas arī šorīt strādā. Paldies par darbu un skaidrs, ka ziema izslēgtā vienkārši nevar un ziema ir un būs. Paldies šorīt par aktuālo informāciju. Paldies. Latvijas valsts pārstāve Anna Kononova šorīt.